Diemžēl nu, man vairāk, protams, ir pieredze ar dzelzceļa infrastruktūru. Tā stāsts ir tāds, ka mums ir ļoti garas un ilgstošas procedūras. Pirmkārt, vispirms uzņēmums spēja pieteikties finanšu resursiem. Mēs runājam par dažādu Eiropas Savienības fondu avotiem. Ja? Pirms viņi spēja pieteikt, nevis spēja pieteikties, pirms viņi drīkst pieteikties ar dažādiem projektiem šiem te resursiem, mums parasti kavējās nosacījumi, pamatojoties uz kuriem šie te uzņēmumi drīkst to darīt. Tad, kad viņi to izdarījuši, ir garas un ilgstošas procedūras, sākot ar konkursu sludināšanu līdz pat līgumu noslēgšanai ar uzņēmējiem, un rezultātā sanāk tā, ka 7 gadu, kā mēs zinām, kad Eiropas Savienība budžets tiek plānots 7 gadēs, ja, ir pagājuši, piemēram, 5 gadi, ir bijušas dažādas procedūras un vēl pārsūdzēšana uz kas, un paliek gads pusotra, lai uzņēmējs realizētu daudz 10 miljonu projektus. Mēs esam patērējuši birokrātijā, tā rupi sakot, un procedūrās 5 gadus, un darīšanā mums paliek 2 gadi. Un tas ir viens no iemesliem, kāpēc beigās tiek dzīts ātrāk, un tad vairs nepaspēj, tad ir jāpagarina līgumu jau uz nākumu un plānošanas periodiem tālīdzīgi.